Valsts svētkus galvaspilsētā svinēt sāks jau no paša 18. Novembra rīta. Šogad akcentēti pilsētvidus notikumi. Bez visiem tik gaidītās militārās parādes 11. Novembra krastmalā vakarā būs vērojamas gaismas instalācijas virs brīvības pieminekļa. Taču dienas laikā dažādos muzejos un kultūras centros apmeklētāji ir aicināti apskatīt izrādes, apmeklēt koncertus un arī stāstījumus. Jāpiemin, ka daļa koncertu ielūgumu vairs nav pieejama, jo tos skatītāji izņēma jau pirmajās dienās. Tiem, kas varbūt netiks centros, tomēr ir iespējas aiziet uz Esplanādi, jo tur 18. Vakarā būs DJs, būs karstie dzērieni, karsta sula, tēja, un tur varēs arī padejot tādā svētku noskaņā. Es noteikti ieteiktu jau no 17. Novembra doties uz Pārdaugavu, uz Arkādiju parku, jo šeit dārzu notiks arī tāda gaisma spēle, būs vides objekti, būs izgaismots parks, un arī katrā no vakariem būs cita veida mūzika dzīvā grupiņa. Tad būs džes, tad elektroniskā mūzika, tātad gan 17., gan 18., gan 19. 18. Novembrī pasākumi notiks līdz 11. Vakarā. Dienā iespējami arī dažādi satiksmes ierobežojumi. Jo no šodienas 4. pēcpusdienā tika slēgta 11. Novembra krastmala, kuru atvērs rīt 6. vakarā. Rīt iedzīvotājiem jārēķinās, ka no 10. rītā līdz 6. vakarā tiks slēgta arī ģenerāļa Radziņa krastmala virzienā uz Krasta ielu. Arī svētku gājienu laikā var tikt ierobežota satiksme Rīgas centrā. Kaļķu iela posmā no 11. Novembra krastmalas līdz Rātslaukumam būs slēgta no 1:30 līdz 3. Arī uz AB Dambja nebūs iespējams pārvietoties ne transporta līdzakļiem, ne gājējiem no 7. rītā līdz parādes beigām. Un parādi vērot no Vanšu tilta nebūs ļauts. Gan ģenerāla mēģinājuma laikā, gan par šajā te parādes laikā tātad kustība pāri tiltam būs joprojām atļauta, bet policija kontrolēs, lai gājēji nestājas un neskatās uz vietas, bet nodrošina kustību uz priekšu. Ikdienas slodzēm Vanšu tilts ir drošs, bet attiecīgi zinot tā stāvokli, mēs negribam pieļaut kaut kādas iespējamās problēmas. 18. novembrī gan Rīgas satiksmes autostāvvietas, gan sabiedriskais transports būs bez maksas. Par pasākumiem un satiksmes ierobežojumiem vairāk var uzzināt Rīgas domas mājaslapā. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.